Šī vieta noteikti ir mīļākā vieta, uz kuras 100% vienmēr ar lielāko prieku atgriežos. Tā mātes radītais uzņēmums, ģimenes, varētu sacīt vairāk. Tas arī ir iemesls, kāpēc esmu šeit. Šeit arī viss sākās, viss mans stāsts ar Formulu 1. Nikam Gulbergam šogad jau 10. Sezona Formulu 1 komandā šefpavāra pozīcijā. Sākums 18 gados Zaltsburgas turisma skolā. Pirmos divus gadus noteikti viss uzsvars bija uz kalnu slēpošanu, paralēli mācības, 6 dienas nedēļā, stingrs grafiks. Domāju, ka ļoti pielīdzināms armijai kaut kur. Un kad sapratu pasaules čempionātā 2005. gadā, kad nebūs, es nevaru tikt tajā 30. Ja es nevaru viņā tikt iekšā, arī viss saka teoretiski ir iespējams. Es sapratu, ka nebūs, tad es tur to kalnu slēpošanu tā kā metu pie malas. Un vairāk uzdevu virsū uz tām mācībām visām. Sporta studijai Niks gatavos vienu no ejošākiem pilota ēdieniem – kvineju. Es viņu pagatavošu ar dārzeņiem. Nav būtiski, kuras dārzeņas lieto. Es šodien esmu paņēmis sīpos burkāns, ķirbi, sarkano papriku, pūravu, pakčoju, lai tas būtu mazliet interesantāk, arī nopērkams veikalā. Un atļāvos paņemt lielopu gaisa fileju, nedaudz svaigus pētersīs. Pēc 4 gadu studijām pasniedzējs uzaicinājis latvieti strādāt Formulu 1. Pirmā darba diena. Kaut kas abnormāls. Priekš tā visa, man likās, tas nav normāli. Otrajā dienā dabūju pa muguru no viņa, jo tur tas tie apgriezieni ir tādi. Tās stundas bija tajā laikā mazliet vēl vairāk nekā tagad. Tās bija 18 stundas dienā. Tā es dabūju no viņa tā iekšās, ka es vakarā zvanīju tēvam un teicu, ka visticamāk, ka būs tā, ka es nosēdīšos kaut kad drīz Rīgā, jo tas nav normāli, kas tur notiek. Ja man līdz šim bija licies, kad viss ir augstsprātīgi un iedomīgi un tā, tas viennozīmīgi nav tā. Un viņi noteikti pa televizoru izstās lēnāk nekā viņi ir. Kungu Rijas pagrabs. Šeit apmeklētāji bijuši reti. Laikam ejot un strādājot Red Bull komandā, šeit Niks ir izveidojis 10 gadu atmiņu vietu. Emocionālākā sacīkstu viennozīmīgi Abu Dabī, kad Sebastians Fetels iegūs savu pirmo pasaules čempionu titulu. Šeit jauni gurķi vēl tādi pavisam. Man 21, ja nemaldos Sebastianam 18, laiks darīs savu lietu. Vārdu sāku saukt. Kopā ar čempionu Fetelu latvietis darbu Red Bull sistēmā sāka vienlaicīga 2008. Gadā. Toreiz vācietis vēl nezināja, kas ir ķiploks. Sebastians Fetels tur bišķiņ savādāk, ja tur ir ķiploks sīpols, noteikti, ka nē. Tāpēc viņš man arī viens suvenīrs tādi ir uzdāvinājis, kā uzrakstījis ķiploku pavāram. Ja es tur vienreiz kļūdus pēc pieliku viņam pie risotto sīpo, pūraus pie risotto, tad viņš baigi priecīgs nebija. Ar kur pilotes iet, iedzer tavu viennozīmīgi Daniels Ricciardo, viennozīmīgi Daniels Kviats, Daņila, varam teikt, vai kā pareizi būs. Un Sebastians Fetels viennozīmīgi. Viņi prātīgi. Bet tie uzvaru stūsiņi, protams, ir tāpēc arī ir bijis, kad kopā ir iets vilciņā cauri visai pasākumu vietai, notikumu vietai. Šampāniets ir dzerts daudz, atdots nav. Jo tās pudeles, viņas saviem Hall of Fame vai kur, viņiem ir kastēs, viņas ņem līdzi. Tas ir tāpat kā kausi. Tas nevienam netiek dāvināts. Es būtu priecīgs, ja man būtu. Re, kur pats mans tāds lielākais dārgums, kurš man ir, tāda ir pasaulē 150. Tas ir Sebastiana pirmais pasaules čempiona tituls, kur 150 saviem svarīgākajiem darboņiem, censoņiem, kur viņam palīdzēja. Viņš ir uzdāvinājis tādu sudraba medaļu, kur ir 50 grāmi, 999. prove, labs sudrabs, jā. Tā tur arī ir rakstīts. Šī vieta Krimuldā ir bijis sākums Nika panākumiem. Pēc skolas beigšanas viņš nenobijās no dzīves dotās iespējas. Tāds viņš ir, es viņas uztaisīs nedaudz pikanti, tādu kāds viņš man pašam patika. Bija Marks Vēbers, kurš teiksim, es to jau daudziem laikam stāstīs, to jau daudz zin, bet Marks Vēbers, piemēram, viņam bija
Viņš varēja arī pirms kvalifikācijas turēt asu ar tiplokiem, ar vēl kaut ko. Nebija nekāda problēma. Ir viena bilde, kas, manuprāt, raksturo Nika sasniegto. Markam Weberam atvadoties no Formula 1 uz piedestāla ir arī Niks. Latvietis – daļa no lielās sporta ģimenes. Domāju, ka tas diezgan daudz ko izsaka. Viņš, viņa dzīvesbiedreni un viņa fizioterapeits. Un mēs, cik mēs tur 10 cilvēku kopā bijām. Jā, nu tad protams, ka tu tic tam, ka tas ir īsts. Ka tas nav pienākuma pēc, nu labi, uzsaukšas tiem arī vakariņas. Nu nē. Mēs kā auklītes vienmēr esam skatījušies pakaļ, nu tad viņš savām auklītēm tādā veidā arī saka lielu paldies. Tā ir. Bez mums nekur. Bet arī bez viņiem visiem nav Formulas 1.